tā saucamais brokastis numura. Ak, Dievs! Nu labi, kādreiz varam, vienreiz mūžā var pamēģināt Jaguļa. Esam Tarkvīnijā, vecā Etrusku pilsētā, kur esot arī alas ar visādiem brīnumiem. Jā, mana sieviņa ir pilsētiņā, kas sauc pa Tuskani. Tuskānija ar U. Viduslaika pilsētiņa, ierobežota ar mūri. Un tā ir riebīga gide, kas nekam nedara. Tuskāna. Viena no Toskānas pilsētiņām. Nu jā, tipisks Toskānas peizāžs. Jā. Necenties pacelt, jo tur ir autoceļš. Un mēs ar manu dārgo. Un tikai šeit viņa pateica. Virzāmies uz Dženovu, pēdējās vakariņas, rītā jau kāpjam ārā. Taņišķi atnesat ēņu. Mēs braucam no Genuja, no mūsu kuģa uz Nicu. 24. septembris mēs braucam no mūsu kuģa no Genujas, no Dženovas uz Nicu. Pie mūsu. Nu jā, nu, ko darīt? Turis, viņš ir slims, viņam sāp. Nosacīti beidz. Nekāda nosacīta. Vēl braucam pa Itāliju, bet virziens ir uz Nicu, tātad uz Franciju. Drīz būsim Francijā. Nica, Francija, pieklājīgi apartmenti, arī cena nav, tiksim, pārāk traka. Un rītā dosimies Provansā iekšā. Tā kā rītā grūts ceļš. Pēterim bišķi temperatūra uzlikusi, bet nu, gan jau būs labi. Numurs Nicā bija tiešām jauks. Ar terasi, 2 istabas, ērts, pietiekami liels. Arī kāds ciemiņam bija cukuriņš, kafija, pāris keksiņi, tā kā it kā padomāts par viesiem. Viens mašīna un gāzes plīts un normāla guļamistaba. Pieklājīga vannas istaba. Nu, pa 90 eiro, manuprāt, tas ir ļoti laba cena.
Tā tas izskatās uz ielas. Jūra. Ot no šī virziena pa labi 200 metri. Un aperitīvs, apartments, aperitīvs. Šeit. Un lūk, mūsu durvis atsevišķi ieeja. Tās zaļās durvis. Jā, un cilvēki sauļojas, jā. Brīnišķīga diena. Nu, vienīgais man kakls sāp un viss. Ne, nevaru, diemžēl. Ceļš no Nīcas uz Provence. Uz Verdonas aizu. Uz Verdonas aizu. Labi. Pēter brauc vakar, viņam bija 38 un 8, nu gandrīz 39. Un šodien viņš brauc uz Provence. Nu, ko es varu teikt? Malacis, kā viņam bija vakar šausmīgi? Vakar bija sūdīgi. Pēter, šausmīgi. Tas, nu, tev nevajag runāt nevienu vārdu, es visu redzēju, visu. Tas bija šausmīgi, reāli. Filmēju. Nu? Pa ceļam uz Verdonas aizu. Kaut kas, Jau sākās. nu, grandiozi, es tev teikšu. Nu, ot, te tu vari kafiju gribēt. Jā, ar prieku tagad. Jā. Pēter, Wow. Pēter, Wow. gandrīz 800 metru virs jūras. Skati var arī. Tu taču esi akmens, jā? Un tev, Ato. Pēter, nu tu zini, ot tagad es varu teikt, ka Bubju ceļš, viņš ir, nu, Pēter, uzmanīgi, paskaties, cik skaisti, Pēter. Es tik redzu. Nu, paskaties, es paspēju. Ja? Jā, telefonu paņemt. Pēter, Skatos. nu, ko tu skaties? Viņi abi mums vēt. Ko tev trešo vajag? Jā. Viss vairāk nekā 1000 metri virs okeāna vai virs jūra. Es jau smīt, skaties pa kreisi. Es skatos, visu laiku skatos un filmēju vienu un to pašu laiku. Verdonas, Pašā laikā. tai pašā laikā, Verdonas ušķiļie, aiza, Verdonas aiza. Jā, Bobio brīnišķīgs, Krēta brīnišķīgs, brīnišķīga aiza, bet šeit grandioza, ot tā var teikt, Jā. grandioza. Tieši. Es filmēju, Pēter. Biologi. 1100 virs jūras. Kā augšā. Jā. Jā, diez vai, ka es gribu pēc tam. Nu, viss. Tagad oficiāli Jā. iebraucu. Parc Natural Regional du Verdon. Ak, Dievs. Ot tagad labi. Video, tu vari runāt. Drejā. Tā aizāk ir super. Kā tā sauc? Verdon. Un te kalna pašā augšā. Tas līdz kafejnīca. Un pa lēto tirgo kafiju. A kā tu zini, ka pa lēto?
Ja? Kur tu esi, Taņička? Esmu Verdonas. Aizas pašā virspusē. Te var labi redzēt ar šīm te struktūrām, kas slīpi. Pēc tam tālāk redziet vertikālas taisnas klintis, kur tā upe ir izgrauzusi ceļu. Viss. Tagad video. Nesteidzies. Stāvi. Nevis stāvi, bet es filmēju, Pēter. Pilnīgi, jā. Redzēji? Jā. Esam uz slavenā Krētas posma. Nu, viņš tiešām ir mežonīgs. Diez vai var parādīt to augstumu ar kameru. Kameru turu, it kā man tūlīt kāds viņu mēģinātu izraut. Un te man saka viena meitene no Latvijas iedod man. Kad būs video. Davai, pacelies. Nu jā. Nu, vari vēl. Verdonas aiza ir Verdonas aiza. Nu, nav ko teikt. Mazie pautiņi raustās. Ārprāts. Jā, tieši tā. Te ir balkoniņš izbūvēts burtiski virs bezdibeņa. Mēs mēģināsim ar Taņu tur aiziet. Balkons virs bezdibeņa. Taņa sola, ka esot ērglis, es viņu neredzu. Jā. Tālumā viss. Tālumā. Un te ir Verdonas upe. Nu, melo, ka tā esot izgrauzus šo aizu. Mēs nofotografēsimies paši. Jā, tie arī. Un mēs arī tagad, viss apstāj. Jā.